Re! Viss ēters ir te! Ukrainas valstiskuma pieredze nav tik liela kā Latvijai, ko esam izauklējuši un nosargājuši vairāk nekā 100 gadu garumā. 20. gados sapni par savu valsti Ukraiņiem neizdevās piepildīt. Neatkarību Ukraina ieguva tikai 1991. gada 24. augustā, pēc tam, kad Padomju Savienībā izgāzās pučs. Dažas dienas pēc tam, kad Baltijas valstis atguva suverenitāti, kas tam reiz bija nolaupīta. Turpina Judīta Čunka. Pirmais pasaules karš un revolūcijas Krievijas impērijā deva tautām cerības iegūt patstāvību. Sāka dibināties pašpārvaldes organizācijas. Arī Kijevā, kur 1917. Gada martā izveidojās Ukrainas centrālā padome, kas sākotnēji iestājās par Ukraiņu autonomiju Krievijas sastāvā. Uzreiz pēc boļševiku apvērsuma Petrogradā 1918. Gada janvārī Ukrainas centrālā padome proklamēja Ukrainas tautas republikas nodibināšanu un neatkarību no padomu Krievijas. Taču pāris nedēļas vēlāk sarkanā armija iebruka Ukrainā un sākās politiski un militāri ļoti sarežģīts posms. Līdzīgi kā Latvijai, arī Ukrainas valsts idejai bija daudz pretinieku. Ukraiņi nenosargāja valstiskumu, atšķirībā no Latvijas, kura sakāva lieliniekus un Bermonta armiju. Viņi arī pieteica šo neatkarīgo valsti, bet šis neatkarības karš viņiem izvērtās neveiksmīgi un līdz ar to, viņiem izpalika šī neatkarīgā valsts 20. 30. Gados, un viņiem vienā brīdī bija jāsāk no nulles. Tas brīdis pienāca tikai pēc 70 gadiem, kad sāka ļodzīties PSRS komunistu režīms un daudzas republikas rāvās prom no Kremļa važām. 1990. Gada 16. Jūlijā Ukrainas augstākā padoma pieņēma deklarāciju par valsts suverenitāti. Tobrīd Ukraiņi taustījās, ko un kā darīt, vēl nebija iekļauta stingra prasība pēc neatkarības. Ja mēs gribēsim, mums būs sava armija, sava valota pilsonim, bet tās tādas frāzes, katrai tautai mums jau vajadzēja noticēt tām, līdz tam 4. Maijam nonākt faktiski, ka mēs to spējam, varam un gribam. Nu, Ukraiņiem tas process kavējās, tāpēc, ka viņiem nebija šīs vēsturiskā pieredze, savu neatkarīgu valsti, tomēr viņiem nebija šī satversme. Mēs 4. Maijā uzreiz zinājām, mēs pateicām, mēs ejam atpakaļ uz mūsu 22. Gada satversmi, visu to darām. Ukraiņiem no tā nekas nav. Pēc Maskavas puča 1991. Gada 24. Augustā parlaments pieņēma aktu par Ukrainas neatkarību. Vēlme pēc neatkarības bija jāpierāda arī referendumā. 91. Gada 1. Decembrī tautas nobalsošanā par to, vai Ukraiņi grib neatkarību, piedalījās 80% balsstiesīgo. No tiem 90% pateica jā. Taču tobrīd Ukraiņiem nebija īsti skaidras vīzijas, kādai jābūt neatkarīgai Ukrainai un kurp virzīties. Saites ar Krieviju netika sarautas pilnīgi un galīgi. 91. Gada decembrī Ukraina, Baltkrievija un tolaik vēl demokrātiskā Krievija izveidoja neatkarīgo valstu savienību. Savukārt Latvija jau no paša sākuma nelokām pavēstīja, ka grib iestāties Eiropas Savienībā un NATO. Ukraiņi sasparojās pēc Krimas aneksijas 2014. Gadā, kad saprata, ka var pazaudēt valsti. Es teiktu, ka iespējams, ka tagad Ukraiņi iet cauri tā stadijai ar šo karu, kur mēs gājām pirms vairāk kā 100 gadiem ar mūsu neatkarības karu. Ja, kad mums bija jāizcīna tas, ja, smagas cīņas, ja, dažādi veidi arī ne jau visu mūs tur atbalstīja. Ja, ārkārtīgi smagi politiski pēc tam neatzīst. Tas pats, kas arī Ukrainai tagad it kā palīdz, it kā nepalīdz. Īsti neticēja, vai Ukraiņi būs tiešām tik īsā laikā, nepilnos 10 gados, savu domāšanu tā notransformējuši, sagatavojušies, ka ir gatavs izties līdz nāvei par savu neatkarību. Par valsts karogu apstiprināja zili dzelteno karogu, kas bija Ukrainas Tautas Republikas karogs laikā no 1917. Gada līdz 20. Gadam. Padomju režīmu gados tas bija aizliegts. Zilā krāsa simbolizē skaidras mierīgas debesis, bet dzeltenā plašos labības laukus. Ukraina uzskata par Eiropas maizes klēti. Judīta Čunka, Ivans Milovs, Aigars Kavaļevskis, Latvijas televīzija.